Yeah, yeah, tu gribi to visu dzirdēt, tad es varu tagad izmačītu visu laukā brīvi, mierīgi caur savu sirdi, ārā pa savu muti. Jā, tagad esmu šeit, nejūtos kruti, bet esmu pārasts, vienmēr esmu bijis tāds, cenšos būt tāds, vienmēr pagātne neinteresē mani tagad. Vienmēr esmu bijis tāds, būšu tāds, biju tāds, vienmēr mani sagaida ar prāts, tas ir tas, tā ir sajūta, vienmēr ir tas, kaut kas bijis, vienmēr nevajag pacelt balsi, bet ja vajag to visu izdarīt, tad vienmēr mēs varam bīdīt lietas, strauji vai lēni vai visādi viduvēji, tas vienmēr bijis tā, ja tu vari izdarīt to, vienmēr paskaties, kas ir aiz stūra, paskaties aiz stūra, bet tei vienmēr parasti, ja tu vēlies vienalga kā, ja tu ej ātri vai lēni vai viduvēji, atkal šie vārdi, tie visi ir tik nostarpumaini parasti, jā, tas viss ir vienmēr uzrakstīts, vienmēr mēs darim brīvi šo visu, tagad ejam pārdzīvi vienmēr, jebkurā gadsimtā brīvi, es nekaunos darīt šo te visu, jo tas ir parasti, parasti. Pagātnē mēs bijām vēl parastāki, saprātām lietas un straujāk, tas viss nonāca līdz šīm dienām, un to mēs visu varam darīt tik naturāli, vienalga kas aiz sienas, vienalga kas ir lejā vai apakšā, augšā vai augšā, vispārīgi virspusē, pa labi, pa kreisi, paskaties uz kuru krastu tu aiziesi, kura puse būs īstā, un sapratīsi, ka jā, atpakaļ ceļa nav, jā, vienmēr uz priekšu vajag darīt tas lietas, pabīties malā, jā, paskaties, apstājies, padari lietas, piepremsē, izjūti sevi, paskaties, kurš, kurš vairāk tevi sapratīs, nekad tu sevi, tikai tu izjūti savu organismu, tad tu saproti, kad izvēles bija pareizās, jo tu esi šeit un tagad klausies manu treku, jā, tev ausis skan, tas viss šī ir parastākā sajūta, jo šī ir brīvība, tā ir dzīvība, tas ir ne par naudu nopērkams sajūtu vai lērums, bet tas viss ir bullshits pagaidām, jo paskaties īstenībā, paskaties, bet nauda nav svarīgāk.